Aprīlī un maijā Daugavpilī notiek ingadējās mākslas dienas. Šo radošo tradīciju, kas šogad 150 gadu jubileju, diemžēl ietekmē koronavīrusa pandēmija. Un tāpēc daudzas izstādes un pasākumi tiek rīkoti citādā formātā. Ekspozīcijas tiek izstādītas vitrīnās, atsevišķos ielas stendos vai internetā. Tomēr, ja ierobežojumi tiks atcelti, muzeja un izstāžu zāles ar prieku uzņems apmeklētājus. Mākslas dienas sākās ar muzikālu māksliniecisko performansu vienības nama vitrīnā. Gimnāzijas un Saules ielu krustojumā vairāku dienu garumā varēja dzirdēt brīnišķīgu mūziku profesionālā pūtēja orkestra Daugava un talentīgo akordeonistu izpildījumā, kā arī redzēt, kā mākslinieces Nelija Dzelba un Vera Simonova veido pavasarīgu radošo instalāciju. Izstādes aiz stikla apskatāmas arī Saules skolas jaunajā ēkā, māla mākslas centrā, vienības nama stendos un vitrīnās. Digitālā formātā var apskatīt Daugavpils universitātes pasniedzēju un studentu darbus, kā arī krievu un poļu kultūras centru izstādes. Radošiem daugavpiliešiem tiek piedāvāti arī dažādi konkursi. Piemēram, fotoakcija Uzķer krāsu, kurā ik viens var izmēģināt sevi violētās un rozā krāsas mednieku lomā. Fotogrāfijas, kurās akcentētas šīs pavasarīgās krāsas, var sūtīt uz kultūras pārvaldes ēpastu. Radošākos autorus sagaida pārsteiguma balvas. Daugavpils novada pētniecības un mākslas muzejs, Marko Rotko mākslas centrs un citas izstāžu telpas sagatavo jaunas ekspozīcijas un cer tuvākajā nākotnē iepriecināt savus viesus, ja valsts līmenī tiks lemts atvieglot COVID-19 izplatības apkarošanai ieviestos ierobežojumus. Novada pētniecības un mākslas muzejs plāno izveidot savā iekšpagalmā veselu radošo zonu, kur gan bērni, gan pieaugušie varēs paplašināt savas zināšanas mākslas jomā un radīt kopīgu gleznu. Oficiāla mākslas dienas Daugavpilī norisināsies līdz 14. maijam, tāpēc daudzu vietu klātienes apmeklēšanai joprojām ir ļoti iespējama. Pilna mākslas diena 2021 programma pieejama Daugavpils pašvaldības vietnē daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.